Par komiteju domas sēžu sasaukšanu 14. gada janvārī. Tad, kā mēs komiteju sēdē runājām, tad tiek kopīgais grafiks līdz pusgadam ir apmēram skaidrs. Jautājums ir par janvāru sēdi, kuru mēs plānojam par 16. datumā komiteju sēdi, 23. datumā domas sēdi, ar mērķi jau arī apstiprināt budžetu. Jautājumi? Lūdzu, balsojumu. Paldies. Pret. Atturās. No. Domāju, ka mums nepiedalās balsojumā. Es biju pat. Prasīju piemēru. Par saistošiem noteikumu grozījumiem, Darbinātes kundze. Lēmuma projekts bez izmaiņām. Jautājumi? Lūdzu, balsojumu. Paldies. Pret. Atturās. No. Par pašvaldības aģentūras maksas par dzīvo māju pārvaldīšanu un apsaimniekošanu. Lēmu projektu bez izmaiņiem. Jautājumi? Zēdīs, Tur ir. Balsojumi. Paldies. Tad kurās. Par grozījumiem Ogris un Ikšķils nav pašvaldības aģentūras Ogris Ikšķila turisma aģentūra. Lēmuma projekts bez izmaiņām. Jautājumi. Pārniekums. Cik es saprotu, ka šīs darbs, viņš būs bezmaksas, viņš nebūs atvalgots, ja? Tā nebūs atvalgota. Līdz šim tas bija tā, kā turpmāk lēmas uzraudzības padome. Es domāju, ka jā. Nu, un tādī gadījumā, ja es no atvalgoju darbs, tad es arī varbūt ar piedāvātu arī savu kandidatūru, jo uz atvalgotiem darbiem novada partijai ļoti gara rinda cilvēki. Šie darbi ir vajadzīgi, bet kaut kādu darbiņu, ko varētu darīt nu, bez atalgojuma, es arī būtu gatavs un piedalīties šajās uzvadības pozmanības sēdēs attīstīt parku, jo nu, šo pasākumu es arī iesāku, ja kā es gribētu arī varbūt ar savu kaut kādu artavu dot, jo es arī izlasīju partijušiem kundiem jaunu padomnieks un jūs ir skaidrojumi, kā mēs visu kopā tālāk darīsim un darbosimies. Tā kā doma ir ļoti laba un pareiza, un es arī gribētu to varbūt tās piedoties šajā procesā un varbūt atbalstu, ka tomēr tas ir bez atalgojuma darbiņš, tas tomēr nevar iekļaut šajā. Tā. Mēs šodien neskatām jautājumu par dalībniekiem, par cilvēkiem, kas strādā šajā padomē. Šobrīd lemjam par to, kādas veiktas ir izmaiņas. Bet uzraudzības padomes sēdē to katrā gadījumā var skatīt. Jā, bet uzraudzības padomes sēdē būs konkrēti no locekļu skaits. Es tomēr vērtos, varbūt ar šo locekļu skaitu var palielināt, runāt ar Ikšķu. Tie no katras pašvaldības būtu trīs cilvēki, nevis divi. Un tad arī varētu iekļaut arī mani, jo, nu, varbūt arī es varu kaut kādu iemeslu, un tomēr varu to šeit pasākumu. Paldies. Kas varētu nokomentēt to? Droši vien, pirmkārt, jau mēs skatām šobrīd tas grozījums. Nākošais, domāju, kungs, būtu ļoti jauki, ja jūs ar savu iesniegumu grieztos uzraudzības padomē, un šo jautājumu izskatīt. Šobrīd šis nav kā saistos jautājumus ar jūsu priekšlikumu. Par lēmumu projektu lūdzu pēc būtības, lai ir jautājumi papildinājumi. Jā, lūdzu balsojumu. Paldies. Pret. Atturās. Divi.
Par detālojumu projektu amnestiju. Nē, otrais jautājums, atvainojos. Vai atvainojos, jā. Par Tumāns atbrīvošanu no iekšķos no pašautiem. Lēma projekts bez izmaiņām. Jautājumi, komentums? Es varbūt tās gribētu, varbūt tās, mēs tevi mainām kaut ko, cik es saprotu, mums nebūtu tādā. Aļiņa Dūra, Valdes kundze ir atbildīga par šo sfēru. Un varbūt tās viņa varētu izklāstīt ar koncepciju, stratēģiju, īstermiņu un ilgtermiņa, kādā veidā tiks attīstīts šis turismus šādātiem modeliem, jo cik es saprotu, kad mūzejs vairāk vai mazāk viņš nodarbojās ar pilsētu, un, un turismus tas tomēr ir saistīts ar visu novadu. Kādā veidā mēs apliesim laukus un, un, un kāda būtu šī stratēģija, mēs pieņemam šādu nu, lēmumu, tad tomēr jābūt kādā skaidrība. Es vēlreiz saku, nav darba kārtības jautājums, un šos jautājumus mēs daļēji skatījāmies ir iepriekšējā domas sēdē. Bet Kalmēr kunga jautājums ir noprotokolēts, un palūksim Tumāns kundzi, par šiem jautājumu sagatavot ziņojumu. Nu, uz nākošo vai nākošo komiteju sēdi galvenā kundzes klāt, lai varētu izklāstīt šo koncepciju. Gatavojot budžetu, diskusijas ir bijusi garas šobrīd, bet patreiz tas tiešām nav šī darba kārtības punkta. Es gribēju teikt, ka šajā gadījumā nu, man bija lūgums skaidrs, ko zēlu, nu, lai viņi paskaidrot, kādā veidā ir izcīnām šo jautājumu. Jo, nu, Tumāns kundze, bet Vairas kundze ir tas cilvēks, kas tieši atbildīja. Iesniedzot pārskatu, visi šie dokumenti bija pievienoti. Es varu atkārtot tikai, ka nav darba kārtības jautājums. Nu, teiksim, mēs nepārtraukam sodu. Un tāpēc, man arī šis jautājums, ja mēs nu, virzamies kaut kādā savādākā modelī, tad vismaz vadībai jābūt skaidrībai par šī modeļa attīstību. Un tāpēc es būtu tas, nu, es domāju, ka te visi plāni jau gan skundē viņa ir skaidri, vienkārši varētu arī obutās, nu, Man būtu pazemīgs lūgums Kalmēkungam pieturēties pirmkārt pie sēdes darba kārtības un pie pašvaldības nolikuma. Ierēdz mums ir jautājums par IOS Tumāns iesniegumu izskatīšanu, tad skatām šo iesniegumu. Ja mums ir jautājumi, ko es gribētu uzzināt, palaižot garām šo 3 mēnešu garumā, tas pastīdēs jums, tad iesniegsim jums mācās, ko teiksim, gan vadībai, gan Tumāns kundzei, gan aģentūrai, visi jautājumi skaidri. Tad lūdzu par lēmumu projektu. Vai jautājumi iegūdumi par lēmumu projektu? Kalmēkungs, par lēmumu projektu? Jā. Es gribēju teikt, ka tā, kad jūs atgādināt kādam par nolikumu, tad pirmkārt jums kā pašvaldības vadītājiem pašiem ir jāievēro šis nolikums. Un atgriežamies pie tām pašām jautājumiem par algām un par visu pārējo. Tā kā lūdzu rādiet piemēru, lai mēs visu pārējie deputāti varētu sekot un spilgtajiem pozitīviem piemēram. Paldies. Mēs ļoti cenšamies Kalmēkungs. Par lēmumu projektu lūdzu, jautājumu papildināt. Ja nav lūdzu balsojumu par lēmumu projektu. Paldies. Pret? Nekurās? Nav.